Čau visiem! Kā parasti šķūns, gribēju pateikt, ka jā, nu pat tās skatījos vienu youtuberi arī, kurš farming lietām darās, ziņo cilvēkiem, parāda visādas jaunumus un tā, un jā, ir apstiprināts 19. farming, tā teikt, iznākšanas datums, tas ir, būs 20. novembris. Droši vien atkal kādam būs jautājums, kā to dabūju zināt. Viņš un citi, protams, tur darās Discord, viņiem ir Discords, tiem, nu, farmingam. Un tur ir kaut kā runājuši, un jā, 20. novembris būs Farming Simulator 19 iznākšanas datums. Tā kā jā, visi jau, protams, pierast oktobris, pats es arī domāju, bet nu, labāk ilgāk pagaidīt, lai salabo visas lietas, kas salabojums. Ja nu gadījumā kaut kādas pēdējās lietas, kļūdas, bagi un tā. Kaut kā tā. Davai, čau.